Māra, ko tu dari? Māra. Kā, urbina deguni? Tu to neesi nekad darījis. Jūs bērni neesat urbinājuši deguni? Es arī godīgi sakot urbināju. Es vienreiz bērnībā uztaisīju pa šī tik lielu puņķu bumbiņu. Saviecināju un Tik vien? Tik vien taču liela bumbiņa. Gribi, es tev iemācīšu uztaisīt šitik lielu puņķu bumbu. Tas nav iespējams. Nav tas tik daudz iekšā puņķu. Māra, mums palīgā nāks zinātne, un mēs uztaisīsim īstus mākslīgos puņķus. Gribat? Jā! Tātad mums būs vajadzīgi 3 trauki, karotīti. Un tagad pats svarīgākais, mums būs vajadzīgs arī dažādas ķīmiskas vielas. Kas tev tur ir paslēpies? Skatāmies, kas mums te būs vajadzīgs. Mums būs vajadzīgs boraks. Boraks? Boraks. Boraks. Šo vielu var nopirkt jebkurā specializētā ķīmijas veikalā, bet ja jūs to gribēsiet darīt mājās, tad tas obligāti ir jādara kopā ar vecākiem. Maleči. Tātad mums būs vajadzīgs boraks, mums būs vajadzīgs ūdens, ieteicams destilēts. Tas tā kā no tīra avotiņa, ja? Tīrs avot ūdens, tieši tā. Un vēl mums būs vajadzīga līme, PVA līme. Esat tādu lietojuši? Jā. Ļoti labi. Tad šie ir galvenie ingredienti, kas mums būs vajadzīgi. Pirmais, mums ir vajadzīgs 100 grami karsta ūdeni. Vai tu man padosi karstu ūdeni? Studijā nāk karsts ūdens, lūdzu. Ielej man lūdzu šeit 100 gramus karsta ūdeni. Saki stop. Stop. Ļoti labi. Šeit mums ir 100 gramu karsta ūdeni. Tad mēs ņemsim 2 ēdam karotas ķīmiskās vielas boraks. Labi, kaut kas tur notiek, kaut kāda reakcija. Paturēs lūdzu noliksi, mums viņu vairāk nevajadzēs. Un tagad ir svarīgi viņu ļoti labi samaisīt. Ļoti labi mums varbūt vajadzēs pāris minūtes, lai viņu samaisītu. Bet mēs būsim ļoti pacietīgi, jo, ja mēs gribam, lai sanāk eksperiments, ir jābūt vienmēr pārējais. Tāpēc mēs kārtīgi samaisīsim. Redziet, viņš karstā ūdenī šķīs daudz labāk. Labi, kas mums vēl? Mums vēl vajadzīgi šitajā bļodā kaut ko ielikt, vai ne? Jā, šī bļodā mēs liesim un gatavosim šos puņķus. Bet pirms mēs viņus gatavosim, mums ir jāizvēlās, kādā krāsā mēs viņus gribēsim. Zilā, zaļā. Nu kādā krāsā ir puņķi? Zaļā. Mēs gribam zaļā. Labi. Tad paņem lūdzu, ielai šeit 200 gramus līmes. 200 grami ir pareizi, jā. 200 grami. Un visu šo ielai iekšā mūsu lielajā bļodā. Vai, cik labi. Un tagad tātad zaļu krāsu ņemsim. Jo puņķi ir zaļi. Jā, puņķi ir zaļi. Paņemsim pavisam parastu pārtikas krāsvielu. Uztaisīsim gaiši zaļu, jeb tumši zaļu. Tumši. Tad pieliksim mazliet vairāk. Tagad sāksies pats labākais. To visu vajag sākt. Jā. Cik smuki. Nekādā gadījumā šos puņus nedrīkstēs, ar viņiem varēs spēlēties, varēs eksperimentēt, bet ēst nevarēs. Jā, jo tur ir līme, jā. Nevar jau ēst. Tur ir līme, tur ir boraks, to mēs nevaram ēst. Nu ko, nu tagad lejam klāt mūsu sagatavoto maģisko šķidrumu. Gatavi? O, tas tā kā puņķi. Skatāties, kas mums te... Redzat? No kurš grib pamēģināt? Nu, nāc priekšā, nāc tagad pamēģini. Viņš saka, smirdari. Kā jau īsti puņķi. Man liekas, ka vēl bišķi jāsamīķi. Fui, pasties, viņam iznāca no deguna šitādi puņķi. Ja mēs gribam, lai viņi būtu pēc iespējas labāk, mēs viņus vēl izspiežam no viņu visu ūdeni. Un kas notiek tad? Un te mums ir tagad īsti gatavi puņķi. Nu, kurš vēl grib? Pasauc kādu meiteni. Rekunāšu, paspēdīs puņķis. Es tev solīju lielu puņķu bumbu. Nu, un jūs mājās varat eksperimentēt. Jūs varat taisīt viņus šķidrākus, pielejot mazāk boraks. Jūs varat viņus taisīt arī biezākus un stingrākus. Un to mēs darīsim kopā ar vecākiem. Bet man liekas, ka visiem patīk puņķi. Un es gribētu uzaicināt jūsu pašu skolotāju atnākt un paspēlēties arī ar puņķiem. Nu, kā ir? Nu, forši. Jā? Taisīsiet skolā tādus? Laikam, ka nē. Nē? Nu, bērni, jūs gribēsiet tādus skolā uztaisīt? Jums patīk? Jums patīk puņķi, vai ne? Nē? Iepatiksies. Paldies, skolotāji, visu labu. Tā. Lai veicās. Nevienam nesakiet, es viņam ieliku somiņā puņķis.